Pilnīgi objektīvi mēs vēl nevaram tādu secinājumu izdarīt, jo salīdzinoši mazs laiks ir pagājis, ka tikai šī atbildība stājās spēkā no 25. novembra. Bet mēs intereses pēc salīdzinājām šī gada janvāra statistiku ar iepriekšējā gada janvāra statistiku, tad var teikt, ka ja janvāra mēnesī kopējais dzērāju šoferu aizturētājs skaits bija mazāks nekā iepriekšējā gadā. Vienīgais, varbūt tās bažas ir tādas, kad arī no šī brīža aizturētajiem šiem dzērāju šoferiem puse tā, ja kopējais skaits ir mazāks, tad puse joprojām ir reibumā pusotras vai lielākā promiļa daudzumā. Un tas jau pusotras promiļas saprot, tas jau ir tāds reibums, ka nu, tur grūti paiet dažreiz varbūt arī. Tas, arī tas ir individuāli, protams. Tas ir individuāli, bet, tā, jā, bet tā, te var atgādināt, bet... ka ja ir pusotras un vairāk, tad automātiski iestājās krimināla atbildība. Jā. Jā, un krimināla atbildība tas jau nozīmē nopietnākas. Jo pasakiet varbūt to atšķirību, kas ir starp to kriminālu atbildību un to, kas ir administratīva atbildība, jo tas arī, nu, tomēr varētu nezināt. Arī pie administratīvas atbildības, protams, arī cilvēks tiek gan pie naudas soda, gan arī pie vadītāja apliecības atņemšanas. Pie krimināla atbildības ir ļoti līdzīgi, ir varbūt pat līdz cietumsodam, bet šajos gadījumos faktiski lielākoties vadītāji pie prokurāra panāk šo izlīgumu, bet tur nopietnāk ir tas, ka šis vadīta apliecības līgums ir krietni garāks. Otrs ir tātad cilvēks, ja transporta līdzeklis ir viņa īpašumā, viņš tiek konfiscēts, viņš zaudē savu transporta līdzekli. Ja šis transporta līdzeklis nav vadītā īpašumā, tad no viņa piedzem pilnu vai daļai vērtību. Jā, un es arī saprotu tas, ka tā sodāmība jau tad var traucēt pēc tam arī. Jā, tieši tā sodāmība atstāja savas pēdas un ir virkne profesiju, kur ar sodāmību persona nevar strādāt, līdz ar to arī ceļš, ja viņš ir gados jauns cilvēks vai jaunietis, kurš vēl nav izvēlējies savu profesiju, viņš var ar šo te vienu braucienu ietekmēt savu likteni. Un piemēram, armijā, profesionālā dienestā. Armijā, iekšlietu ministrijas dienesti, pedagogi.